Vasara nav iedomājama bez saldējuma, cukurvatas, atspirdzinošiem dzērieniem, gardām uzkodām un jautrības. Lai ikdiena kļūtu par svētkiem un svētki par neaizmirstamu garšas piedzīvojumu, kafejnīca Bubblegum ir gatava par to parūpēties. Gan mazi, gan lieli ir mīļi gaidīti mājīgajā bērnu ballīšu un gardumu pasaulē, kas savu darbu sākusi pavisam nesen, bet jau ir iemantojusi lielu popularitāti un neviltotu bērnu prieku. Garda kafija, dažādu garšu saldējumi, siltās vafeles, frī kartupelīši un vistas nageti. Arī vecākiem būs no kā izvēlēties. Mēs atrodamies Ugrē, Malkalnas prospekts 34. Tā ir tāda bērnu saldumu kafejnīciņa, saucās Bubblegum. Daudzi bērni viņi ir iesākuši jau saukt pa zilonīša kafejnīcu, jo par cik uz logu ir zilonīca, kurš saldējumā ēd. Nu, tad mēs piedāvājam visādus saldumus, saldējumus. Bērni paši var visādi viņus izgarnēt ar visādām karamelēm, zemenēm, šokolādēm, konfektītēm pa virsu. Tagad mēs esam jau sākuši frī kartupeļus piedāvāt, nagetītes, ļoti garšīgas spīlītes. Un bērniem tas ļoti patīk. Tad mēs cepam arī siltas vafelītes uz kociņa. Arī bērni var paši viņus izgarnēt. Es vairāk gribēju tā kā bērnu ballītes svinēt, slēgtie vakari. Un tad es tā kā domāju, nu, kad it kā, nu, labi slēgtie vakari, bet gribas kaut ko katru dienu tiem bērniem. Un tad pamazām klāt, mēs arī izdomājam ar tos sniega dzērienus, tad cukurvati, kuru Ogrē nav, man liekas, pat Rīgā ikdienā cukurvati nekur nedabūs. Bērnu ballītes tas ir domāts tā. Ir arī mums bērni, kas arī atnāk vienkārši pasinēt tā kā uz kafejnīcu. Iepriekš pasūta tur jau kaut kādu ēdienus un viss, bet ir arī slēgtie vakari, kad var tā kā, nu, izīrēt visu to telpu uz divām vai uz trijām stundām. Plus mēs piedāvājam savus animatorus. Mums jau te arī forši ir, kad ir mežā ir tā milža taka. Paspēlējies tur un nāc pie mums svini tālāk. Man patīk ar bērniem. Man teikt, viņi visi man jau tagad nāk, jau daudz bērni, kā nāk iekšā, viņi uzreiz apķer. Mana bublīte. Un tā mīļi. Ļoti, nu, viegli strādāt. Un vispār tas, kad arī visapkārt tie saldumi tādi, nu, tā kaut kā ļoti patīkami. Bubblegum kafejnīcas telpas Ingūnai palīdzējis izveidot un iekārtot tētis, kas ar savu padomu un darbu veicinājis šīs salduma vietas tapšanu. Telpas plašums ļauj uzrīkot vērienīgu dzimšanas dienas ballīti vai atzīmēt jebkuru citu jauku notikumu. Jo Bubblegum kafejnīcā vietas pietiks vairāk kā 20 lieliem un maziem svinētājiem.